Re! Viss ēters ir te! Gadījumā, ja tuvākajās dienās valdībā netiks pieņemti steidzami un radikāli lēmumi COVID-19 izplatības ierobežošanai, veselības aprūpes sistēmas kapacitātes pārsniegšana ir tikai pāris nedēļu jautājums. To norāda mediķu organizācijas. Mediķi uzsver, ka valsts veselības aprūpes sistēma šobrīd jau strādā ar milzīgu pārslodzi. Piekrītot, ka epidemioloģiskā situācija pasliktinājusies strauji, sasaukta krīzes vadības padoma, un šodien tā lems par jauniem ierobežojumiem. Kā šos soļus vērtē slimnīcu biedrība? Turpmākajās minūtēs mēs sarunāsimies ar tās vadītāju Jevgēniju Kalēju. Labrīt! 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 Par cik procentiem, ja tā vispār var teikt, jūs pievienojaties kolēģi ārstu jau izskanējušajām bažām un mudinājumiem, ka ir, nu, jau vakar droši vien, jā, bet nu, var šodien vēlākais nepieciešami soļi stingrāki? Nu, pagājušajā nedēļā mums bija trīspusējā padoma nozars, kurā mēs šo jautājumu arī izskatījām kopā ar ministru, un mēs jau aicinājām ministru, ka veselības aprūpe ir patreizējā brīdī krīzes situācijā, jo mēs rēķinām, kāda ir saslimstība šobrīd, tad mēs jau esam pagājušā gada decembra līmenī. Un pagājušā gadā decembrī bija šī ārkārtas situācija, tā kā faktiski mēs jau esam tur, kur mēs bijām pagājušā gada decembrī. Mēs esam apsteiguši notikumus aptuveni pa 2-3 mēnešiem, tā kā vienīgais tagad risinājums ir ļoti krasi ierobežot šo te infekcijas izplatīšanu. Un pagājušajā nedēļā, kad jūs par to runājāt, kā teicāt arī ar veselības ministru, bija jau arī tādas iezīmes, ka šonedēļ varētu lemt par tiešām stingrākiem ierobežojumiem. Vai pagājušajā nedēļa vēl īsti nē? Arī pagājušajā nedēļa runājām par to, kad ir nepieciešams stingrāki ierobežojumi, bet tā ministrijas nostāja bija tāda, kad mēs pateiksim, ka ārkārtas situācija ir ļoti tuvu. Nu, un tagad šonedēļ mēs tagad esam pie tā, ka nedēļas beigās saslimstība atkal diezgan krasi pieauga, un līdz ar to mēs esam vēl sliktākā situācijā nekā bijām pagājušās nedēļas beigās. Ņemot vērā to, ka šī reakcija ir tad divdomīgi vērtēta, no vienas puses daudz domā, ka tā ir novēlota, no otras puses sabiedrībā tomēr jau mēs zinām, tā sašķeltība arī krājas. Tā sajūta, vai jums ir varbūt tāda sajūta, ka politiķi vilcinājušies tādēļ, lai nu, nekacinātu vēl vairāk sabiedrību ar kaut kādas ārkārtējas situācijas izjūšanu? Es domāju, ka ne tikai politiķi, bet arī iedzīvotāji ir faktiski sadalījušies divās daļās. Tie, kas ir vakcinēti un tie, kas nav. Un šie te ierobežojumi vairāk attieksies noteikti uz tiem, kas nav vakcinēti. Jo tie, kas ir vakcinēti, viņi tomēr pasargā sevi un pasargā arī savus apkārtējos no infekcijas izplatīšanās. Un viņi arī slimo daudzreiz vieglāk un ātrāk izveseļojas. Jā, nu, tas bieži dzirdētais arguments no cilvēkiem, kas neatbalsta vakcināciju, vai ir ārkārtīgi šaubīgi, vēl ir tas, ka, nu, ko tad jūs vakcinētie uztraucieties, mēs jau paši uz sevi risku uzņemamies, un kāpēc jums vispār ir jādomā par to, kas būs ar mums. Bet skaidrs, ka runa jau nav par vieniem vai par otriem, runa ir par mums visiem kopā, par slimnīcām, kas ir nepieciešams visiem kopā. Vienalga, cilvēks ir vakcinēts, nav vakcinēts, slimo ar COVID, slimo ar kaut ko citu, un tieši šī plānveida pakalpojumu ierobežošana var ļoti, ļoti smagi, nu, tā teikt, sist pa daudziem cilvēkiem. Nu, tas jau notika arī pagājušajā vilnī. Tieši tas, ka šī te COVID saslimstība bija tā, kas ierobežoja pakalpojumu sniegšanu nu, daļēji veselajiem cilvēkiem, kam ir nepieciešama varbūt plānveida palīdzība. Uz doto brīdi tagad mums viņi būs noteikti, kad jāatliek, jo vienkārši nav slimnīcās personāla, kas varētu apkalpot papildus COVID slimniekiem. Nu, ja mēs skatāmies, ka kopējais COVID slimnieku skaits ir 600 gandrīz, tad šo te 600 papildus slimnieku apkalpošanai ir nepieciešams personāls, kurš tiek atrauts no pārējām somatiskām nodaļām, no internās nodaļas, no iekšķīgo slimību, kardioloģijas, infekcijā un tā tālāk. Vai arī to var skaidros izmērīt, kāds ir personāla trūkums? Jūs sakat, ja 600 pacientu, piemēram, tad cik daudz vēl papildu personāla indikatīvi būtu vajadzīgs? Nu, indikatīvi mēs tā nevaram rēķināt, jo ja tā ir intensīvā terapija, kur uz vienu māsu ir nepieciešama nu, aptuveni 3 līdz 4 pacienti, tad mēs zinām to, ka, ja intensīvā terapijā, piemēram, atrodas 100 pacienti, tad tur ir vajadzīgs 25 māsas. Ja parastajā internajā nodaļā tā viena māsa var apkalpot varbūt 15 un 20 slimniekus. Tā kā, nu, šeit ir tāds rēķins, vienīgi tas, ka šie skaitļi ir ļoti dinamiski, jo paralēli tam, ka tiek noslogots personāls, kas apkalpo COVID pacientus, notiek arī tas, ka personāls arī inficējās, un viņš ir COVID pozitīvs, vai viņš ir kontakta personā,
kur viņiem ir nepieciešama karantīna, tā kā tie arī iziet no ierindas. Ja mēs skatāmies uz šiem skaitļiem, tad iepriekšējā... Tāda šobrīd tad ir tā personāla... Jā, jā, iepriekšējā Vilnī mums bija tā, ka dienā bija apmēram nu, pat līdz 200 mediķiem, kuri bija ārpus ierindas, tāpēc, kad ir vai nu inficējušies, vai viņi ir kontaktpersonas, tad tagad šie te skaitļi ir krietni zemāki, viņi ir desmitos, viņi vairs nesasniedz 200. No šīta viedokļa tas ir pozitīvi, tāpēc, ka tas personāls ir vakcinēts un viņi arī sevi pasargā. Bet tomēr, ja mēs tiem Latvijas karti kopumā, ja paskatāmies, kur jūs redzat lielāko spriedzi, nospriegojumu šajā jomā attiecībos personāla trūkumu, ir kaut kādi konkrēti punkti reģionālas slimnīcas, kur tas ir vērojums? Tā kā jau es teicu, tā situācija ir ļoti dinamiska. Ja ir šis te pacientu pieplūdums, tad šīta situācija samazinās, pasliktinās. Ja pacienti izrakstās no nodaļām, nu, stāvoklis nedaudz uzlabojās, bet tā kā mēs skatāmies pēc saslimstības kartas, tad visdramatiskākā situācija jau šeit Rīgā un pie Rīgā. Nu, piemēram, Ādažu novads ir tas, kur visvairāk saslimst. Uz kurien aizved Ādažu nodaļu Covid pacients, viņus atved šeit uz Rīgu. Reģionos ir šīta situācija samainās. Jā, vēl runājot par personālu no uzņēmēja puses, atsevišķi bija izskanējis. Nu, valdībā bija gads vairāk, lai sagatavotos situācijai un lai nodrošinātu, ka slimnīcās ir, kas strādā. Bet, nu, skaidrs, ka ārsti jau pa vienu gadu neizmācīs, ārstiem krietni ilgāk ir jāmācās. Bet šeit ir vēl jautājums, kas arī ir bijis būtisks ļoti daudzu gadu garumā. Jaunie topošie ārsti nomācās 6 gadus, pēc tam ir rezidentūra. Cik tad mums aiziet no tiem, ko mēs mūsu augstskolas sagatavo, kā potenciāli nākamos ārstus, tiešām aiziet arī mācīties tālāk jau uz rezidentūru, lai varētu kļūt par pilnvērtīgiem ārstiem. Šogad situācija mazliet uzlabojusies, jo rezidentu skaits ir mazliet palielinājies, bet vienalga aptuveni nu, gandrīz 100 ārsti, kas beidz šogad un tuvākajos gados, viņi netiek rezidentūrā, jo vienkārši nav to vietu. Un tas aicinājums no slimnīcām ir pēc iespējas vairāk paturēt šos te ārstus šeit pat Latvijā, un tāpēc slimnīcu vadītāji aicina jaunos ārstus, arī tie, kurus nav tikuši rezidentūrā. Viņi var strādāt slimnīcās, topošie ārsti var strādāt uzraudzībā, kurā ir profesionāls ārsts, kurš var uzraudzīt viņu darba. Un tomēr tas ir pienesums Latvijas medicīnai, un tāpēc arī slimnīcu vadītāji aicina šos te jaunos ārstus nemest plinti krūmos, vērsties pie slimnīcas vadītājiem, viņi jums iedos vietu, kur jūs varat strādāt. Ne tikai Covid nodaļās, arī visās citās, un to piemēru mums ir ļoti daudz. Un nu, tie tuvāki, piemēram, ir šeit pat Jūrmalā, kur jaunais ārsts, strādājot citā ārsta vadībā, izvēlējās ļoti būtisku un nepieciešamu profesiju, anesteziologiju, kur ir arī ļoti laba panākuma. Tā kā šis te ceļš ir tomēr vēl ejams, bet kopējais rezidents skaits vienalga nesasniedz vēlamo skaitu. Mums paliek ārpus strīpes aptuveni gandrīz 100 ārstu. Nu, personāls ir pirmajā vietā, kā mēs saprotam, no trūkuma viedokļa, bet nauda to visu nespēja risināt, taču nauda ir būtisks jautājums. Mēs esam ar jums šķiet, neteikšu cik reizes, bet vairāk kārt šajā studijā, pat iepriekšējā studijā, būsim korekti, runājuši par to, ka slimnīcām nav pilnvērtīgi kompensēti visi tie izdevumi, kas ārkārtas situācijas laikā ir radušies par Covid tieši slimnieku ārstēšanu domājot, kā ir pašlaik, cik daudz un vai ir saņemta tā nauda, kas no valsts pienāktos atlīdzināt slimnīcām par pašu ieguldīto. Kopumā ņemot tā, tas situācija mazlietiņi virzās uz priekšu, bet, nu, ja mēs skatāmies uz tiem finanšu līdzekļiem, ko slimnīcas ir ieguldījušas, tad vēl ir diezgan liela parāda, kas pats saglabājās no pagājušajā gada, no 8. decembra, ir tas ministra kabineta rīkojums. Kur tas stopkrāns tiek norauts? Nu, kā tas ir iespējams? Ņemot vairāk naudas šim jautājumam ir jāprasa valdības vadītājiem, jo tāpēc, ka viņi ir ļoti labi informēti par to, kas ir notiek. Mums ir slimnīcas ir iesniegušas visus rēķinus Nacionālajā veselības dienestā. Viņi ir informējuši valdību. Mēs arī esam to darījuši. Mēs informējām Saeimu. Mums bija Saeimas sēde, kur mēs pateicām to, ka šie te parāda saistības nav nokārtotas. Nu, diemžēl tā situācija ļoti lēni virzās uz priekšu. Nu, tur faktiski ir tā, ka pazūd starp divām ministrijām, starp veselības ministriju un finanšu ministriju. Kurš tur kuru? Cik liels tas parāda saistība apjoms ir pašlaik? Nu, piemēram, ir slimnīcas, kurās parāda saistības. Piemēram, Valmierā ir sasniedz miljonu, ja, kas nav samaksāts, bet slimnīca ir ieguldījusi savus līdzekļus, nopērkot
attiecīgo aparatūru, veicot nepieciešamos remontus slimnīcās. Nu, tā kā... Tas taču var pilnībā bloķēt arī slimnīcas darbību ne tikai no Covid pacientu skaita viedokļa, bet arī no tā, ka resursi ir vienkārši iztērēti. Tie valsts resursi. Slimnīcām jau ir vēl citi resursi, tāpēc arī viņas sniedz pakalpojumus, kas ir maksas pakalpojumi, kur ir pacientu līdzmaksājumi un līdz ar to nu, kaut kādā veidā mēģina kompensēt. Bet pie gada beigās, kad ir jātaisa gada pārskats, tas parādīsies negatīva bilance. Mēs pie pirmās iespējas arī atbildīgajām amatpersonām, protams, jautāsim, kā tas ir iespējas, kas ar divām ministrijām iestrēgs tik daudz naudas. Mēs jau varam paredzēt, kāda būs atbildi, jo viņu atbildi mēs jau dzirdējām no veselības ministra, ka tomēr slimnīcas lielāko daļu strādā ar peļņu. Bet šī te peļņa nav no šo te pakalpojumu sniegšanas, ko valsts atmaksā. Veselības ministrs nav ļoti atvērts aktīvi līdzdarboties, lai slimnīca pēc iespējas ātrāk saņemtu šo naudu? Nu, tas jums ir jāpajautā viņam, bet viņš katrā ziņā veselības ministrs ir ļoti labi informēts par stāvokli, kāds ir slimnīcās, un arī Nacionālais veselības dienests, ar ko mēs pagājušajā nedēļā tikāmies, arī ļoti labi apzinās, kāda ir situācija, bet, diemžēl, viņu rokās nav tas mehānisms, kas dod šo te samaksu, jo tur ir iesaistīta valdība, kas ir pateikusi, ka kompensācija būs no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Un šī ir pavisam cita finansu, noteiksim, finansu avots. Vēl viens būtisks jautājums, atgriežoties pavisam īsi pie tā, cik cilvēku māsiņas ārsti strādā. Noteikti gana daudz ir arī to, kas ir pensionējušies, piemēram, šī gada laikā. Jā, varbūt, kad nav tā, kad visi ir pensionējušies, bet vienkārši... tas Covid infekcijas briesmas un riski rada diezgan lielas bažas arī mediķu starpā. Un tāpēc vairāk mediķi arī ir atteikušies strādāt. Viens, kad viņi ir sasnieguši pietiekamu vecumu, un otrs, ka tieši tāpēc, kad ir šis te risks saslimt un šo te infekciju izplatīt arī nu, savos ģimenes locekļos. Par to, ko teikt cilvēkiem, kuri domā, šaubās, varbūt vairāk vai mazāk pārliecināti ir par savu, savu lēmumu nevakcinēties vai attiecīgi to jau ir izdarījuši. Tas, protams, mainās no brīža uz brīdi, tas kopējais konteksts ir ietekmē vērtējumi, bet no šīs dienas skatu punktu raugoties, kad mēs redzam gan aktuālo saslimstību skaitļus, gan arī to sašķeltības momentu, kā jūs teikt, kas un ir arī tie... mirušo skaitļus. Arī, jā, protams, arī tas jā, mirušo skaitļus, jā. Ir absolūti objektīvs un baisi strādītājs. Ko jūs teiktu? Šobrīd, nu, kādi ir tie vārdi, ko varētu sacīt cilvēkiem, kas joprojām nu, tic dažādām sazvērestības teorijām? Varbūt arī... Vai netic pandēmijai kā tādē? Nu, zinot vērā, zinot to, kāda ir situācija kaimiņu valstīs, ziemeļvalstīs, neteiksim Baltijas valstīs, bet ziemeļos Dānija, Norvēģija, Eiropas valstis, ka vienīgais veids, kā samazināt saslimstību, mirstību, ir vakcinācija. Tā kā faktiski nav jau cita ceļa, kā sevi pasargāt. Tā kā ierobežojumi, kas neļauj izplatīties infekcijai, tieši nevakcinēto starpā. Un tās valstis, kur vakcinācijas līmenis ir augsts, teiksim, 70-80%, viņi jau atceļ visus ierobežojumus. Un tā otra problēma mums ir šis te mediķu trūkums. Lai mēs pasargātu vai ārstētu pacientus, kuri jau ir Covid pozitīvi, mums ir vairāk mediķu. Bet, diemžēl, nākošā gada finansējuma rezultāts parāda to, ka valdība tomēr nedomā par mediķiem, jo tāpēc, ka pamatojums, lai tas ārsts vai māsiņa strādāt medicīnā, ir tomēr atalgojums. Un atalgojuma līmenis nākošajā gadā mums ir plānot zemāks nekā vidēji tautsaimniecībā. Tautsaimniecībā ir vidēji plānots 5% pieaugums, mediķiem ir tikai 4%, mazliet viņu vairāk. Tā kā, nu, tas nozīmē to, ka tomēr tā tas valdība jaunais nevisai... darba samaksas modelis, par ko daudz runāts? Nē, tas ne tikai darba samaksas modelis, tas ir nākošā gada budžets, kurā ir plānots mediķiem pielikt algas, kas ir zemāks pieaugums nekā vidēji tautsaimniecībā. Nu, ko, daudz jautājumu, ko mēs jau tālāk noteikti arī uzdosim cilvēkiem, kas ir atbildīgi par šīm nozarēm, bet šorīt paldies par ieskatot aktuālajā situācijā. Paldies, ka iezīmējāt problēmu aspektus. Jevgeņijs Kalējs, Latvijas slimnīcas biedrības vadītājs, šeit rīt panorāmā.